Re, viss ēters ir te! Rīts ir mākoņiens un daudzviet Latvijā arī jau ir novērojumi īslaicīgi nokrišņi, un arī šī diena Latvijā būs pelēcīga un lietaina, jo lietus gaidāms ik pa brīdim teju visā valstī. Tomēr līdzīgi kā vakar, diena būs nedaudz siltāka, gaisa temperatūra sasniegs plus 7, plus 12 grādus, un siltāks būs Kurzemē, kā arī valsts vidienē. Dienas pirmajā pusē joprojām vēl saglabāsies brāzmaiņas dienvidrietumu vēju, vēja brāzmas piekrastē sasniegs 15 līdz 16 metrus sekundē. Rīgā arī pa laikam ir gaidāms īslaicīgas lietus un temperatūra šodien galvaspilsētā svārstīsies ap plus 11 plus 12 grādiem. Un arī Rīgā ik pa brīdim var būt nedaudz vējaināks, bet tas stipras vēja brāzmas šodien galvaspilsētā nav gaidāmas. Tālākajās dienās lielas izmaiņas laikapstākļos nav gaidāmas, trešdienas naktī līs vietām, bet dienā galvenokārt Kurzemē un Vidzemē. Vējš nedaudz pierims, piekrastē gan tas vēl brāzmās var sasniegt 14 metrus sekundē. Kā naktī, tā arī dienā gaisa temperatūra lielākoties būs plus 7, plus 12 grādu robežās. Un ceturtdien, Mārtiņu dienā arī laiks būs lielākoties apmācies, mākoņains naktī plus 7, plus 11 grādi, bet dienā plus 9, plus 12 grādi. Un nav izslēgts, ka šajā nedēļā sasniegsim arī kādu siltuma rekordu. Šobrīd laika ziņās tas viss.